Re! Viss ēters ir te! Cilvēka dēlnes nospiedums slovāku mākslinieku Pētera Mahata rotās ir pamats viņa fantāzijai. Katrs darbs kļūst par stāstu, kur mākslinieks vispirms pats ieraudzīs cilvēka dēlnes līnijās. Un 3D printeris ideju materializējas šī laikmeta materiālā. Un mākslinieks sāk dialogu ar pagātni. Tā saucas arī izstāde. Liela daļa savukārt no šīm tādā konfigurācijā apaļajām rotām, tā ir cilvēka dēlna, kura arī ir izmantota, lai stāstītu gan par pašu cilvēku, gan atkal šī dēlna bieži vien simbolizē šo valsts vēsturi. Šeit ir atkal tāda reliģiska, simboliska tēma – ģimene, māte, bērns. Un cauri visam traģiskā pietas tēma. Blakus Pētera Mahata darbiem ir Janis Mahātovs rotes. Viņa no jugendstila laika paņem senu fotogrāfiju un avīžrakstu vizuālos stāstus, un tos iekļauj sudraba un zelta folijā. Darbi ir mākslinieces dzīves fotogrāfijas, personīgi un smalki. Šī sievietes figūra, kur atzīmēts ir tā kā šie krusti pāri krūtīm, tātad tomēr nerunājam ne par kādām tādām erotiskām un seksuālām lietām, kas varbūt mūsdienās ir ļoti raksturīgi. Visa šie materiāli, šīs pašas avīzes un žurnāli, tas nav nekāds kopijas, tas ir tas, ko māksliniece ir vai no savā ģimenē atradusi, vai atkal kaut kur pie draugiem. Lietas fiziski ir izmantots arī rotu pamatā. Vēsturisko pieredzi un atmiņu izveidot rotās, tas ir pārsteigums skatītājiem. Rota kļūst pat par publicistisku detaļu. Man tā ļoti uzrunājoši ir šis te nezināmais karavīrs vai anonīmais karavīrs, kas atkal runā par tādām traģiskām lietām visu tautu vēsturē. Šeit mēs esam Eiropas Savienībā, mūsu zvaigznes, un tepat blakus ir darbs, kur meitene iet pāri zvaigznēm, bet tās ir pilnīgi citas zvaigznes, tās ir padomju okupācijas perioda zvaigznes, tā kā atkal šīs dažādās vēstures un dažādās pieredzes. Abu mākslinieku Pētera Mahata un Janis Mahātovs veikums augst novērtēts. Pirms pāris gadiem viņi saņēma Slovākijas prestižāko balvu – Kristāls pārni. Rota izstāde Dialogu ar pagātni līdz februāra beigām aplūkojumi muzejā Rīgas Jugendstila centrs. Ilze Strenga, Normunds Šķirkste, Latvijas televīzija.